Re, viss ēters ir te! Dzīves etīde muzikāla apvienība ir ieradusies pie mums rīta panorāmā. Par to vairāk, Ilze. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt! Jā, šorīt man ir pievienojušies 4 muzikāli puiši no Āgenskalna. Roberts Mikus Zitmanis, Kristaps Mihēls Bordāns, Kārlis Mūrnieks un Emīls Strubergs. Pastāstiet nedaudz vairāk par sevi, jo jūsu grupa Dzīves etīde ir diezgan jauna grupa. Kā jūs visi apvienojāties un cik ilgi jūs kopā jau darbojaties? Jā, nu mēs kopā darbojamies jau nu kā 2 gadi. Un mēs lielākā daļa grupas mēs iepazināmies Pāvila Jurjāna muzikas skolā, kur mēs apguvām pamat muzikālo izglītību. Un Emīls mums pievienojas vēlāk, viņu mēs pazīstam no skolas. Es ar Emīlu pats, es jau no pirmās klases, mēs esam bijuši paralēli klases biedri, pamatskolā Rīdze, kaut kā tā. Un kāds ir tas jūsu mūzikas žandrs, pie kura jūs pieturaties? Šis tāds jūtīgs jautājums visiem mūziķiem. Mēs ir tāda lieta, ka mēs gribam būt pēc iespējas daudzveidīgāk, cenšamies neielikt sev vienā rāmī, bet nu, tāds pamats, kādu varētu nosaukt, tas varētu būt alternatīvais poproks. Ir, protams, arī kāds roķīgāks gabals, klasiskāks, ir arī mierīgāk. Un kuri jums pašiem ir tie mīļākie? Pašiem? Tur ir, man šķiet, katra dziesma jāskatās. Tur jāskatās katra dziesma. Un vai arī pandēmija jūs ir ietekmējusi tāpat kā daudzus citus mūziķus? Jā, pandēmija ir ietekmējusi mūs diezgan ļoti. Viņa ir ietekmējusi arī šo dziesmu, ko mēs nu pat spēlēsim. Viņa ir iznākusi daudz, daudz vēlāk, nekā tā varētu, varēja iznākt. Un jā, bijis daudz mazāk mēģināts līdz ar pandēmiju. Un, bet tomēr jums jau ir izdoti 2 singli, un viens no tiem, kas arī ir gadu gaidījis, jau pavisam drīz nokļūs pie klausītājiem. Un rīt 1. aprīlī jūs prezentēsiet savu jaunāko darbu, kas saucās Palos. Un ar to noteikti es arī jūs apsveicu, bet par ko vēsta šī dziesma? Varbūt vispirms es pateikšu par pašu to rītdienas prezentāciju. Rīt mākslas centrā NOAS AB Dambī. Sākot no 7 ieej, koncerts sāksies no 8, visi laipni gaidīti. Un dziesma, es domāju, dziesma ir svarīgākais, ko es kā vārda autors vēlējos pateikt. Svarīgākais ir noskaņa, ka tā ir tāda netvermība, tāda laika netvermība. Šis palu laiks, kas nu jau ir aizskrējis, bet nu, dziesma ir pa paliem, par to, kā atskaites punktu gada ritējumā, kad tūlīt jau nāk tā kā vasara, bet dziema vēl ir neatkāpjas. Un cilvēka personīgie pārdzīvojumi un kaut kā refleksija par to. Paldies, nu tad baudām! Raugos es palos uz tiem neizkasušiem, cik tur vēl trūcis, nu dien viens galums. Ilgi es malos pagaļas dzirnavā, lai zinātu to, kā ir abos to galovā. Iezīsies, bet mīrina domā, ka būs vēl lietus. Tagad es kļuvis, kā miltis sasmalcināts, kaut gribēju būt
Paldies jums, paldies, ka atnācāt, un es novēlu jums atgūt pandēmijā iekavēto, lai daudz koncertu un izdodas arī sarakstīt daudz jaunu.